Lai varētu veikt eksperimentus vai prognozēt, cik daudz reakcijas produktu var iegūt, izejvielas ir jāņem noteiktās masu vai daudzuma attiecībās. Līdz ar to ir ļoti būtiski mācēt aprēķināt gan izejvielu masu, gan iegūto produktu masu. Aprēķinu veikšanai ērti lietot ķīmisko reakciju vienādojumu. Kā to darām? Paskatīsimies uz vienkāršu aprēķinu piemēru. Cik gramu sēra nepieciešams reakcijai ar 5,6 gramiem dzelzs? Sākumā pierakstīsim dotos un aprēķināmos lielumus. Masa dzelzī ir 5,6 grami. Jāprēķina masa sēram. Pēc tam, pēc uzdevuma teksta, uzrakstīsim un novienādosim reakcijas vienādojumu. Ferum plus S veido ferum S. Tā kā vielu molu skaits vienādojuma abās pusēs ir vienāds, koeficienti nav nepieciešami. Vienādojumā pasvītrosim to vielu ķīmiskās formulas, kuras būs nepieciešams aprēķinu veikšanai. Tās būs dzelzs formula un sēra formula. Tālāk, izmantojot vienādojumu, noteiksim dotās un aprēķināmās vielas daudzumu. Tie būs 1 mols un 1 mols. Jo koeficientu 1 vienādojumā neraksta. Uzdevuma nosacījumos mums ir teikts, ka reaģē 5,6 grami dzelzs. Tāpēc, izmantojot formulu N dzelzī, ir masa dzelzī dalīta ar molmasu dzelzī. Aprēķināsim, cik lielam dzelzs daudzumam atbilst 5,6 grami tā masas. 5,6 grami dalīts ar 56 gramiem. Ir vienāds 0,1 mols. Iegūto daudzumu pierakstam vienādojumā apakšā zem noteiktā dzelzs molu skaita. Zem aprēķināmās vielas noteiktā molu skaita pierakstam NS. Sastādām attiecību. No tās izsakam daudzumu sēram un aprēķinām tās skaitlisko vērtību. Daudzums sēram ir 0,1 mols reiz 1 mols dalīts ar 1 molu. Ir vienāds ar 0,1 molu. Esam ieguvuši reakcijā nepieciešamā sēra daudzumu. Lai aprēķinātu tā masu, izmantosim formulu. Masa sēram vienāda ar daudzumu sēram reiz molmasu sēram ir
0,1 mols reiz 32 grami uz molu ir 3,2 grami.